Sveiki! Esam marta vidū. Atrodamies Vangažos, interesantā vietā, kur ir Vangažu foreļdīķi. Bet šis nebūs raidījums vienkārši par to, kā mēs ķeram forels. Šis būs raidījums bišķiņa pievienoto vērtību. Tā pievienotā vērtība ir, lūk, šeit 3 kungi. Šie kungi godam pārstāvēja Latviju pasaules makšķerēšanas sporta spēlēs, kas šogad notika no 12. līdz 13. februārim. Notika viņas tādā ļoti interesantā vietā, pasaules daļā, kas saucās Dienvidāfrikas Republika. Tātad daļa no mūsu izlases, kas cīnījās sev neierastos apstākļos un neierastām dzīvīm. Nu, lūk, un tieši šī iemesla dēļ mēs arī esam dīķos. Šie kungi nereiz šeit nav bijuši, šie kungi neķer forels. Nu, tad valkam paralēls ar Āfriku, ar tilapijām, saviņiem. Kaut kādu vēl tur jums brīnumu nāc ārā, cik es zinu, ja? Attiecīgi, kungi mēģinās ķert forels, parunāsim par to, kā gāja pasaules sporta spēlēs, makšķerēšanas. Nu, droši vien, ka būs daudz interesants stāsts un daudz interesantu iespēju. Vai jums visiem šis ir pirmais pasaules čempionāts, kad jūs Latviju pārstāvāt? Es domāju, tieši spinningošanā. Pēterim? Tieši Pēterim bija Tieši pirmais. Pēterim. Jā, es zaudēju nevainību zabrot spinningošanā pasaules čempionātā. Nē, fakts ir tāds, ka es startēju ziemā, es pludiņos startēju ļoti daudz reižu. No 2000. gada es esmu Salmo komandā un tur dominēju 10 gadus vairāk Salmo nepārtraukti. Bet spinningošanā, jā, pirmo reizi man gadījās iestartēt. Tāda lieta interesanta. Nu, traki bija īstenībā man kā tādam jaunajam štanī sportā, kad to pirmo nedēļu mēs gandrīz vai pārdomājam, vai tā ir laba aizraušanās tā makšķerēšana, tā spinningošana tieši. Jo tur bija tā, kad paralēli notikās arī karpas. Un karpas novinnēja Dienvidāfrikāņa rezultātu 800 tonu. Tā kā, viņi tur pavilka bišķiņu atpūtās, ja? Un ar to, ka viss tas sagatavošanās bija baigi grūts. Ko tā krokodilu nenoķēri? Kā garšo krokodilu? Kā viņš izskatās? Nav līdzīgs zirgam. Jā. Mēs jau arī tādu braucām uz turieni, kad pilnīgi bez informācijas. Cik mēs savācām šeit, ja, kad Haris un Andris kaut kādas bases ir ķēris. Tik daudz mums tā informācija, ja, kas tur būs galā. Nesapratām vispār, ja tās pārējās sugas īstenībā, kuras mēs arī ķērām beigās. Un aizbraucām uz turieni bez tās informācijas, un tad iebraucam tādā pirmajā dienā, mums ir tas gidiņš. Tas Stīvens vietējais, un mēs te braucam, un viņš rāda šeit. Plenty, viņš saka, daudz tilāpīts, viņš saka, met un būs. Mēs tur nav makšķerts līdz. Braucam tālāk, viņš saka, tur ir bass arī daudz, met būs. Tur ir sams, met būs. Un tās zivis lēkā, tāpat kā šeit, ja, kad visu laiku ir kustība, mēs domājam, mēs rītā. Jā, brauksim iekšā, ja, un kad vilksim, ja, visas tās tilāpīts pēc kārtas un viss. Vienu dabījām. Jā. Divas. Tad pirmajā dienā iebraucam un tad pirmajā vietā iedomājas, ka viņš pateica, šitam met un būs tās papīra mutītes uz metienu. Var noķert 20 pēc kārtas, no viena ankura, ja? Pat 30. Un tad iebraucam tie māneklīši tādi paši, baigi līdzīgi kā šitām forelēm, ja? Visi smalki maziņi, tikpat maziņi woblerīši, kā šits šūpiņš. Tie paši šūpiņi, mazie nulītes rotiņi. Un tur, kur ir jābūt tai papīra mutītē, mēs tagad trietā maucam, nav, un stunda nav, un 2 stundas nav, un 3 stundas nav. Un paliek arvien karstāks. Jā, paliek arvien karstāks. Jau 40. Un vienkārši slēdzās iekšā tas savējais. Ko tu domā par to visu, ja? Mums vajag kantas, mums vajag kaut ko meklēt, kaut kādu, to mūsu zivi, ja, kas ir. Mēs sakam, nē, mēs braucam ķert basu.
To mēs sapratīsim, kā ķert kranki, ja, un dropšots un viss, un braucam tagad. Stunda nav, 2 stundas nav, basu arī, 3 stundas nav, 4 stundas nav, un jau 40 grādi, un jau nesaprotam, ko darīt vairāk, pēc tās vietējā nav vodkas nav, pēc mūsu domāšanas nav. Atgriežamies atkal pie vietējā. Pasties, liela zivs. Nu, veči, pirmais bas pieveic. Arī kā mēs neveiksmi aprunājām. Noķērām vienu basu, esam baigi laimīgi. Tēmi pārbaudīt, braucam tālāk. Bet rīt ir kaut kāda darbība? Ko? Ir sams, jā? Jopcik, popcik. Johaidī, Pēteri. Mazie svētki! Esam atbraukuši uz ļoti tālu zemi, ļoti tālas vietās ar ļoti daudz interesantiem cilvēkiem. Un tie visas valstis, kas bija atbraukuši, tur 40, 50, ne? Tas ir tāds diezgan liels grandios pasākums. Un kārtējo reizi man liekas, ka mūsējiem ir bijusi tā priekšrocība, kad Džeki uzspēja tomēr aizbraukt pamakšķerēt, paskatīties, kas tas vispār ūdens tilpni, kā tur spinningojas, kas nespinningojas. Un man liekas, ka rezultātam vajadzētu būt diezgan labam. Tēm bez blakus. Braucām citiem ūdeņiem. Tanī ūdenī bija, jā, mēs 5 dienas pakšķerējām. Pēc tam mēs braukājām uz līdzīgiem, bet kuri nebija līdzīgi. Tur nav tā kā pie mums. Tie basiņi tur bija, mēs jau noķērām. Jā. Tur blakus ūdens tilpnēs, kā mēs braukājām. Mēs pa dienu ķērām. Lielākais bija laikam kaut kādi, nepārspīlējot, laikam 70 basi. Ar visu to, ka bija saule, ja, un viss tā. Tur viņš bija? Jā, tur viņš bija. Tur viņš arī bija pilnīgi savādāks. Aktīvs arī saulē. Jā, tanī ūdens tilpnē, kur bija sacensības, tur bija. Tur viņš vienkārši nebija aktīvs, kad saule spīdēja. Pie tam uz sacensībām tas laiks nomainījās, tāpēc arī bija tie kāzas, kad vairs neņēma tās zivis, kas ņem saulēnā un karstā laikā spožā. Palika vēsās, pat lietiņš rasunāja brīžā. Jā. Un sāk ņemt šitie stulbie samiņi, tie sudras samiņi. Jā, un tos sudras samiņus mēs ķērām. Mēs zinājām, kā viņu noķert tikai teorētiski. Jo mēs zinājām, ka viņš ņem, kad ir apmācījies. Mūsu treniņu laikā visu laiku saule spīdēja. Kur notika šīs sporta spēles? Es saprotu, ka tas bija tā kā dambis, tā kā uzpludinājums. Ja? Tā nav dabiskā ūdens tilpne, tas ir mākslīgs veidojums bija. Ir vēl joprojām. Pārsvarā viss ir tikai tāda uzpludinājuma, tur viņiem nav. Tur viss uz katra stūra īstenībā tur ir daļa tā, ka viņi laikam to ūdeni apgādā tos visus, Mēs tie ūdens trūkumi dēļ. Jā. Nē, tur ir principā tā pati mūsu kokneses Daugava. Precīzi. Jā, tur ir tā vecā gultne, kur ir vietām ir pat 50 metri apakšā nopludināta. Un tad ir tieši tā vecā upes gultne. Tā kā koknes, var sakot, arī, jā, respektīvi, tad ir krasti ir seklāki, stāvi arī tā kā klintis pilnīgas. Laikam pēdējā diena tā bija, kad pirms slēgšanas ciet mēs iebraucām iekšā trietā ar viņu. Un tad mums bija tā, ka mēs baigi daudz samas redzējām, lielos samas. Un mums bija tāds plāns, tā kā iziet uz tiem lielajiem samiem, bet tos lielos samas bija jāķer tā, ka viņš bija jāierauga. Tev viņam ir jāpārmet pāri un jāiemet mutē džigalu, tikai uz džigalu, uz neko citu. Un viņi mūk, mēs, zin kā, nav pārliecība, ka tā var, un pēkšņi viņš brauc un karpa noķer tā. Viņa karpis tā ķer, uz džigalu, saprot, met virsū karpai un karpi ķer. Mums saka, kad viņam jāiemet, iegremdē tā kā gremdē un uzvelc viņam virsū mānekli. Tā mums tas vietējais izstāstījies, mēģina, viņš mūk. Teiksim, pārmet pāri viņam, velc tagad to mānekli, un tā kā, ja džigo viņam virsū, pa gruntu jau, ja tu viņam nolaid to āķi, teiksim, to džiga āķi 10 cm no mutes vai 5 cm, viņš aizmūk. Mēs domājam, ka kaut kas nav, viņš vai mums bāž batonas, vai kaut ko nestāst līdz galam nav. Domāju, labi, mēģinam, un viņš varēja noķert viņu tikai tā, ja viņš guļ. To mānekli grimstošu uzreiz viņam ievilkt mutē. Lai viņš grimstoši neatstos pret gruntu un tad pret viņu, bet uzreiz, lai atstās pret lūpām.
un tad viņš vienkārši guļ tas sams un, vai dzenot, jā, instinkts. Tikai tā var notikt. Varēja gadīties arī cūcēs. Piemēram, Igauņi noķēra metrīgu samu treniņā. Es noķēru uz porlonu samu. Tas jau bija laikam tā arī, ka mēs iebraucām pēdējā treniņa dienā. Labi, tur izdarījām laikam kļūdu, ka mēs tur iebraucām, bet labi ir, kā bija, tā bija. Bet tur arī bija, kad uzreiz, kā brauc iekšā, Valčam pirmais metiens, viņš parādīs sistēmiņu, ja? Arī noteikti viņam trāpīja pa to lūpu, ūdens bija tumšs un bams uzreiz. Tur kādi 6-7 metri, tur tāds kuilis galā, iet tie krūmi, visi griežās nost, bija kruka, zin kā tur to spoli, tur šausmas. Kā notika reāli tā zivju ieskaitīšana? Restīvi, kāda bija kritērija? Latvijas čempionātā mums ir garums, jā? 20 zivis maksimāli garuma kvadrāts summas tiek reiķināts. Kā bija Afrikā, kā bija sporta spēlēs? Jā, tieši tāpatām centimetri kvadrātā, kvadrāta summa. Vienīgais tas bija, kad Latvijā iet ieskaitē 20 lielākās zivis. Tur ir neierobežots skaits. Restīvi varēja būt, ka tur ir, bija arī, es zinu, ka tur bija simtiem, jā? Jā, var dienā noķert kaut vai 100, jā. 100 ieskaitē zivis. Ja viņas ir mēra, loģiski, katrai sugai bija savs minimālais izmērs, kurš gāja ieskaitē. Bet vērtēšanas programma uzkārā Zatoru, jo nebija domās, ka tik daudz noķers tie. Kurš noķēra? Rumāņi un Čehi bija noķēruši pa 90 zivīm. Katra ekipāža, apmēram plus mīnus tur 89. Mēs zinājām arī to vietu, kas bija otrā galā, bet mēs saprotam, cik mēs mēģinājām noķert treņus. Viņus tur nebija, pat neņēma. Saules vidē, jā. Viņi tur bija, viņus varēja redzēt, ekolātā varēja redzēt, ka visu zivi. Daudz. Šobrīd ir liegums, vispār ķeršanai no laivām ir liegums līdeks paturēt lomā. Jautājums, kā ir Afrikā? Tur vispār, kā viņi organizē šo visu zivju ķeršanas un aizsardzības kārtību? Vai tur ir kaut kāda lieguma, minimāla izmēra? Man liekas, kad nav viņiem vispār nekāda lieguma. Licences kā tādas? Nav arī licences nekādas. Nav vajadzīgas licences, nav nekādi aizliegumi, nārsta vai nekā tāda nav. Viņi gan iesaka, tur ir rakstīts, ka neņemiet vairāk kā 5 tilāpijas. Ir plakātiņš pie ūdens, kad viņa lūdz neņemt vairāk pa 5, bet vispār nav ierobežots zivju skaits arī, cik tu gribi paturēt, cik tu arī patur. Domāju, ka jāiet noķert kādu foreli. Jāpaņem vēl mājās, vakariņas arī gaidīs. Radi un draugi. Ja ne? Jā, ir gājuši. Mēģinās kaut ko noķert. Pasties, man cop, tāda jauna štela būs baigi interesantā. Aplikācija uz telefonam, domāt gan Androidam, gan iOS. Restīvi šeit būs tā doma tāda, kad atvieglot makšķerniekam dzīvi. Un kas man visvairāk patīk, tas, kad te varēs nopirkt licences, makšķerēšanas kartes, attiecīgi, tev vairs nav ne pa kaut kādiem saitiem vai veikaliem jāskrēt. Bet te visu varēs reiz nopirkt plus. Viņi plāno likt iekšā vietas atzīmēt tur, kur slipas, varēs laivu nolaist un visu pārējo. Tā kā īstenībā man pateica, ka tūlīt aplikācija beigsies un ka marta beigās viņi būs jau pieejami visiem. Tā kā, baigi interesantā lieta. Domāju, tas ir procesā tagad, viņi taisa. Tas ir procesā, jā, viņi tūlītās būs augšā. Domāju, ka varēs pamēģināt īstenībā notestēt, kā būs. Domāju, ka būs baigi interesantā lieta. Noteikti, ka jā. Tas kaut kāds kosmos pilnīgs, neko nesaprotam. Arī Valters abi Valteri nodzīvojuši te jau ir 3 nedēļas. Viņa ūdens tilpnē gan viņi laikam 4 dienas bija, un tad citās ūdens tilpnēs ķerās, tur basīs kaut kas, šeit neķerās nekas. Tāds pēc kādas tagad sajūtas, kad man liekas, ja noķer jau viena zivi, tas jau ir labi, jā. Šobrīd ir, nesaprotam neko mēs. Tagad var saprast tikai to, kā jūtās Dienvidāfrikāņi, pieņemsim, pasaules čempionātā, nezinu, Anglijā, jebkurā Eiropā. Neko nesaprot, tāpat kā mēs nesaprotam šeit neko. Bet tas, ko tu esi uzlicis uz kāda galva, tas no kurienes nāk? Tas tāds spinningošanas kaut kāds know-hows kaut kāds, vai kas tas ir? Jā, tas ir. Meklējam visu iespējamo, kas ir maksimāli līdzīgs dzīvai ēsmai. Un tas ir tāds medus tārps, kas eksotiskām dzīvīm garšoja. Mazās jau ņēma, skrēja, grāba viņu.
Nebija mērsiem. Jā, neko normāli noķert nav izdevies. Un pats trakākais, ka rīt no rīta starts. Un nesaprotam vispār neko. Nevis nesaprotam, it kā informācija ir, ko darīt. Redzam, ka ūdens tilpnē ļoti daudz valsts vispār nesaprot, kaut ko mēģina basu noķert. Varbūt. Vakardien sanāca 3 laivas, mēs 3 stundas mēģinājām noķert basu, un izdevās noķert 1 basu. Tas ir tātad 9 stundas pavadītas, tik noķerts 1 basu. Mēs, kad sākām līdz ar krostu, kas tur sāka līdz. No visām malām, pilns krasas, pilns, tieši tādas pa 40-50 centimetriem, tādas, tikai tādas izmērs, pa 5, pa 10. Pēdējā treniņa diena, braucam iekšā. Iepriekšējo dienu bijām, pirmo treniņu dienu bijām, oficiālo treniņu dienu. Es biju ar Gintu laivā. Izbraucām parādīt tās vietas, vēl tur kaut kā. Un tā pēdējā treniņa diena mēs ar Robertu iebraucam tanī upes galā, kur ietek upi iekšā. Un saprotam to, ka tur vaiprātā daudz zivs. Ka mēs pēc tām 5 dienām neesam noķēruši tik daudz, cik mēs noķērām 15 minūtēs. Lielais sams basi, 55 centimetri, tanī vietā bija lielākais basi. Braucam ārā, mūs neviens neredzēja. Iekšā ir tāda sajūta, tas tā iepriekšējā diena, ka tā ir mūsu vieta. Tur neviens nav bijis. Zinām to. Arī zinām, mums bija informācija no Dienvidāfrikāņiem, kur viņi brauks, tā kā no tiem skiperiem. Viņi mums neko nestāsta, ko ķers vai kā, bet mēs sakam, ka mēs brauksim uz turieni. Viņi saka, nē, viņi nebrauks turieni. Tā nav viņa starta vieta. Kad mēs ar Robertu pārliecināti, ka tā ir mūsu vieta un ir tā pārliecība iekšā. Pirms tās mača dienas ir tā iekšā radās pēdējā dienā, tikai tad radās tā pārliecība, kad var arī uzvarēt. Kad mēs braucām ārā, mēs sapratām, kad sūdi ir. Jo tāpēc, kad skipers bija vienkārši uz pakaļas. Kas notikās tādīs 15 minūtēs. Un mēs viņu vedām uz tālo galu, mēģināja viņam runāt galvu ciet. Lūdzām Dievu, saule bija, lūdzām Dievu, lai tas sams būtu. Un mēs tur paņemtu to samu lielo un viņu pārmestu uz to vietu, kad tā bija tā Vēreņaka vieta. Beigās tik sapratām. Doma tāda, lai viņš neizstāsta. Nepadot to informāciju, ka mēs esam atraduši, jo viņš tās dienas, iepriekšējā diena bija trenējies ar kādiem citu valsts ekipāžu, un pirms tam viņš bija trenējis kaut kur citur, vēl kaut kādu valsts, nezinu kur. Bet viņš bija pārsteigts. Jo iepriekšējā dienā viņi nebija noķēruši nevienu zivi, oficiālos treniņos, un viņš bija pārsteigts. Mēs viņam lūdzāmies, lai viņš nesaka nevienam. Viņš saka, nē, veči, neteikšu. Apsolīju, es neteikšu nevienam. Pat neteikšu pa Dienvidāfrikāņiem. To vietu. Tikai. Jānoķer mūsu paredzētās zivis. Ir darbības, lai turētu laivu vietas, noteikti pedāli. Ir plāns, tilāpī, papīrmutī. Brauksim kaifot. Šīdā! Aizbrauksim, noķersim sev zivis. Sākam aizējām līdz laivām. Tās laivas ir labas visas. Motori tur sākās no 115, laikam bija minimums. Tad no 115 līdz 350. Basu laivas, lielas. Mums ir svarīgi tas, lai mums ir maza laiva un liels motors. Jo tur bija svarīgi tas, lai ātri izceļ glisē ārā. Un pēc tam ir ātruma ierobežojums. 70 km/h maksimālais ātrums. Mēs aizējām mūsu mazu laivu ar 200 motoru. Super. Jau makšķerējam, domās tur. Esam te, es saku, kad mēs esam tur. Un tagad starts. Mēs izceļamies pirmie glisē. Un tas skipers, kas vada to laivu, tas uzņem ātrumu līdz 70, ievēro visas noteikums. Loģiski, kad ir viena vieta, kur jānometās. Pirms tās upes tur paliec sekls. Ar vēl kilometrus jābrauc. Jā, mēs nometamies un tukšgaitā braucam. Braucam, pēkšņi. Viena laiva garām, pabrauc 30 metrus mūsu garām un tad nometās. Pārkāpj noteikums, loģiski. Un es domāju, ka Dienvidāfrikā. Mēs braucam, runājam Dienvidāfrikā. Mums ir informācija, ka viņi tur nebūs. Braucam tuvāk te upē, skatāmies Krievi. Krievi ekspert. Un brauc iekšā tanī upē. Un bija jābrauc iekšā tanī upē, ne tanī vietā,
pilnīgi jūtās, zini, tā, kad viņi tur nav paši bijuši. Jo viņi brauc pēc Navodkas, ka kāds viņiem ir pateicis, ja, un viņi tagad brauc un apstājās ne tādā vietā, bet apstājās 150 metrus apmēram ātrāk no tās, 100 metrus ātrāk no tās vietas. Un mēs netiekam garām, mēs prasam, vai mēs varam pabraukt garām. Nē, viņš saka, nevar. Mēs paši tur brauksim. Nu labi, nu ok, nu. Un iekšā tā sajūta, zina, ka visu laiku viņi pabīdīsies. Un mēs stāvam tur un gaidam. Viņi pat īsti viņiem nav saprašanas, ko tur mest iekšā, uz ko jāķer tur. Bet, nu, fakts tāds, iedomājies, ja, kad viņi iebrauc tādā vietā, neīstē apsēžās binoklī un skatās, uz ko mēs tagad ķersim. Nu, visu, mēs visu dienu arī notupējām ar domu, kad lūdzu viņi pabīdīsies uz priekšu, lai mēs tiekam pie tā zils klāt. Un visādāk zvanījām organizatoriem, ja, lai tiktu garām, nu, viss kaut kā, bet... Nu, mums tā informācija tika iedota tāda, ka, nu, ja mēs pārkāpjam, mūs var diskvalificēt. Nu, reāli mums nebija pieredzes trūkums tādā situācijā, jo tā bija dzeltenā kartīte, un mēs to varējām darīt. Mums pat bija koks, ar ko mums pabīdīties viņiem garām. Bet Krievijas ekipāža dabūja par šo nu, teiksim tā, tāpat pārkāpt noteikumus? Nedabūja, jo tu nevar pierādīt saprot. Nē, bet pats interesantākais ir, ja tas laivas, tas skipers, ja, tas vadītājs, kas ir tiesnesis. No mums neizdevās nekādīgi sarunāt abas dienas, lai viņš vispār kaut ko pārkāptu. Kā dabūja to Krievi gatavu, ja? Kad viņi 2. dienā aizgāja no starta, pilnā gāzē, ja? Līdz nenomet pa metra dziļumu, aizgāja līdz galam. Jā, 2. dienā mēs startējām, pirmajā vilnī. Mums arī bija 200 zinējs. Un tas Džeks saka, ka viņš nevar. Tur bija tā īstenībā, tur gāja sēta, vecā ferma laikam kaut kāda bija bijusi. Un mēs uzsēdāmies tur ar laivu, treniņos mēs tur uzsēdāmies ar laivu. Un skats bija tāds, ka Dienvidā-Afrikāņiem tā laiva gāja 156. Un Krievi sāka dot iekšā, startā jau aizgāja. Un tie saprata, ka viņi vispār nemetīsies. Un Dienvidā-Afrikāņi gāja pa sekulo malu, iedomājies pilnā ručkā. 156 km/h pa 40 centimetriem. Reāls risks. Tur nenormāli. Un pēc tam tur beigās jau bija, tā, kad Dienvidā-Afrikāņi tika upē iekšā, Krievi viņus nelaid ārā uz finišu, ja? Tur bija... Ar divām laivām? Lai divas dzeltenās kartītes. Lai diskvalificētas tā kā Dienvidā-Afrikāņi. No baigi, jā, tur jau gāja tā visu. Ritīgi lēni. Kāds rūdenī un viņš palīdz dot ārā. Pārkāpums. Divas laivas stāv, noķert ir kaut kāda 6 basiņi, pārīts mērā, viens ter uz atvadu, kaut kāda 2 colu, 3 colu gumija, otrs vienkārši izstās ir digāns. Ritīgi labi. Nav tas rezultāts baigi labais, un te ir, mēs redzam no krasta, pa lielam laikam vislabāko vietu ūdens tilpnē. Te stāv Ungāri un Horvāti, abiem ir daudz basi. Vēl ko mēs zinām, ka daudzas komandas vēl joprojām pa nulēm ir. Mūsējiem ir švaki, ir 2 zivis vienā laivā, tas ir Valteriem ir 2 zivis un Pēterim Egīlu 1 zivis ir. Mūsējiem zivis ir. Pēterim ir zivis. Spiežot pēc cīniņu, jābūt mēram tačnē. Nevar saprast. Nē, 29 un 8. Viss nopietnākais cīniņš šeit pa vietām, kur ir Ungāriem otra laiva atbraukusi. Šeit Horvāti saka, ka nav 50 metri starpā. Te ir interesanta situācija, kad Ungāriem otrā laiva ir nostājusies šeit, pārkāpjot noteikumus. Dabūs viņa dzelteno kartiņu, bet toties viņa stāv vietā, kur ir basi. Viņi riskē dabūt vēl vienu pārkāpumu diskvalifikāciju, bet dzeltenā kartiņa rezultātu neanulē. Noteikti tāds 5 noķērās, ka neteikt. Tas ir vēl labs protektors. Bēdīgi. Netikām iekšā tādā vietā mūsu. Kad no paša rīta netikāt iekšā, ja? Paša rīta netikām, jā, Krievi apsteidza mūs pa 5 metriem, ielīd iekšā, nobloķēja ieeju. Tāpēc pa lielu bija. Un visu, paši nebrauc uz priekšu, paši, nemakšķirēja pa īsti, īsti neļāva mums makšķirēt. To gan samakšķirēja no vienas vietas. Tā kā
Un Krievu visu dienu nostāvēja tur? Jā, vienā vietā, vienā ankurē laik stāvēja un spieda mūs tikai ārā. Laik vēl pa bišķiņu, viņiem bija ankurs, aipilis. Mūs pūta klāt, tie tikko pa bišķiņiem mūs pastūm ārā, kā mums sāk ķerties. Un jau, basta. Īstenībā paveicās arī ar tām divām zīmēm. Nostučījumos. Izstāst, kas tur notika? Kāpēc jūs? Izsaucām. Un Krieviem laikam būs labākais rezultāts šodien. Nu, mēs jau, jā. Nu, tas ir tā kā kāds būtu, nu, paņēmis tavā mājā iegājis. Un paņēma tavu maksu. Saucam policiju. Abidne ir tas, kad viņi ir trīnieks, un mēs te nodzīvojam mēnesi. Un tā bija mūsu točkas, kuru mēs gaidījām. Tad sāksim ar katru ziltiņu vienkārši, ko mēs ķērām. Šitāds te woblerīts, tas bija īstenībā pat izmērā lielākais, laikam, jā, uz ko varēja noķert papīrmutīt. Vēl viena izmēra lielāka. Nu, varbūt bišķi viens, laikam, bija lielāks. Jā. Un šitādi, ja? Šitādi bija papīrmutīša tēma, ja? un mazie rotiņi. Mazie rotiņi. Principā tikai divos paņēmienos viņi varēja noķert papīrmutīt. Vai maziņš woblerīts, vai maziņš... Un šitas jau bija par esmu. Jā, šitādi jau ne. Nē, tas jau bija par lielu. Bet jūs izmantojat ar atskabargām, trīžubu, Jā, tur viss normāli. Tur nav tā. Jā, tās tilāpijas. Nu, vispār tā doma, ka mēs, ja būtu bijusi saule, tad mēs būtu ķēruši tilāpijas, divu veidu, un lielos samus. Un Dienvidāfrikāņi droši vien būtu novinējuši. Jā, un tilāpiju top māneklis bija šitāds te. Tas ir tāds apmēram 1,5 centimetrs? Nu, apmēram, jā. Nu, jā, 1,5 centimetrs apmēram. Un uz šito valčmu ir paņemtas 1,20 m sams. Jā, uz šo te. Un tā sistēma bija tāda, viņiem galā šis twisterīts, monofila aukla, un kaut kādi 40-50 centimetri. Un tad monofilajā auklā iespiests vienkārši sviniņš, kurš paredzēts ar pludiņu makšķerēšanai. Apmēram 20-30 centimetri no mānekļa. Nu, tā kā līdzīga Karolīnas sistēmai. Līdz gramam. Jā, gramīgs. Un tā ķeršana, tā tilāpijas ķeršana bija tāda, kad, kur viņas bija. Tur bija ligzas, ja, un kur viņas tā kā taisījās nārstot, vai bija nārstojušas. Un tā doma tāda, tu met velc, tāpat kā šeit tās foreles, ja visu laiku iemet lēnām tinu. Un momentā, kad viņai vienkārši izšauj kortus, jo viņi negribēja apēst, bet viņa gribēja tā kā padzīt prom no tās ligzdas laikam, nu tā kā lasas mūsu, ja, vai kaut kas tādu, jā, kurš tā kā grib padzīt prom, bet tu varēji nostāvēt arī stundu un maukt arī vienā vietā, un viņam neizšauj kortus. Jānī! Давай. Двор. Tiksies arī tas interesantākais. Šeit, kur ir starta līnija, un šeit ir labākā basa vieta vakardien. Kas te notiksies, būs ļoti interesanti. Tur laivas grūtās savā starpā. Izskatās visas šīs laivas, kas tagad ir kadrā, ir visas mēģinās nokļūt tepatās uz šejieni. Tā kā mēs taismies braukt uz turieni, vai ne? Bet tās laivas, kas gāja uz to vietu blakus, tu stāvēja boja, un viņš aiz bojas, viņš jau stāv pie bojas, jau ielaiks jau enkuru punā, otrā galā stāv tās ar šito enkuru. Kurš pirmais izlaiž ankuru, ja? Jā, un kāds starta šāviens un zvedzu? Itāļi tikko bija starta šāviens, Itāls iemet iekšā, mēs jau ķeram, brauciet prom. Mēs jau ķeram. Go, Jūrā! Pastāties
kas te notiekā? Первый якорь. Ловите рыбу, 20 минут. Все, вот то, что мы предупреждали, началось. Вот она пошла Рубилова. Redzēt, ko nozīmē makšķerēšanas sports, bet kaut kas tāds nav redzēts. Šeit ir pa lielam ir visas laivas, ko mēs redzam. Šeit visiem dzeltenā kartīte ir šobrīd. Izņemot tie, kuri pirmie nolika iemet ankuru. Mums tā laiva otrā dienā bija bez enkura purna. Un arī bez otra enkura. Viņam vispār nebija enkura, tikai tai vējā bija smagi jāsaka. Mums atkal bija tā, ka sanāk 26 dienas Valters nomakšķerēja ar kāju uz pedāli, un pēdējā dienā mums bija enkurs. Jā. 26 dienas nostāvies viens kājas. Ar enkuru baigā lietas uzlabēm. Nu, tas viņiem nav, jā. Jā, viņiem nevajag. Jo viņiem tā ķeršana viss ir kustība. Nometās lēnām čunčinām, un mēs esam tagad jau 4. tikai. Lielākais stress mums ir jānokļūst pirmajam ir planēja punktā. Ja mums tas neizdosies, mēs esam izgāzušies. Es nezinu, kā te izskatās, bet mēs esam tagad tikai pie žokā, Krievija jau ir kanālā. Saproti? Kaut kāda. Viņi tādos vispār neko neievēro. Tā būs blakus. Skipper, everyone was speed limiting. Please, speed limit now, please. We need a speed. Pagaidām nav, bet kustība ar zīriem ir jādabona. Valteriem jau Man liekas tikai pa vienai zivī noķert. Valteriem jau šobrīd tikko prācī pateicot 4 ieskaitas zivis. Un izvilkt 5. Tikko izvilkt 5. 5. mēra brauciet šurpā. Laikam interesantākais pasaules čempionāts, kāds vispār ir bijis. Nosacīti interesantākais arī vislielākā laimes spēle. Tas ir simtprocentīgi kaut kā tādu, es neesmu redzējis. 32 laivas, 2 vietas, kur ritīgi ķerās zivis. Un tad cīniņš vājprātīgs vienkārši par tām vietām ar zeltanām kartītēm. Nav citu variantu. Vakardien mūsējiem Valteriem nenoveicās netika labajā vietā iekšā. Krievijas izlases laiva ar pārkāpumu, kuru neviens neuzrakstīja protestu, ieguva to vietu, mūsējā netika. Līdz ar to vakar rezultāts, kāds bija, tāds bija. Šobrīd ir situācija laba, Valteriem jau ir 6 mēra ieskaitas zivis. Tie sudraba samiņi, Egīls tagad stājās viņiem šobrīd blakus. Kā būs, tā redzēsim. Pirmā dienas atšakrē īstenībā mums ir. Jā, grūti, tagad atbraucam mājās, kādas 3 dienas pagāja, tad kompī skatāmies, izmest tā otrā diena, redzam otru dienu. Un zinām, ka tā pirmā dienā, tas bija tas pieredzes trūkums, ka mēs nezinām, uz ko mēs varam iet tā kā, un sēdi, un ko tagad jau vairs neko nemainīs, kā bija tā. Jā. Protams, ja būtu zinājuši, bet atkal stulbi ir aizbraukt uz turieni, tagad notrenēties 25 dienas mēs ir dzīvojuši, un dabūt diskvalifikāciju. Tāpēc mēs baidījāmies. Jo tie Krievi jau varēja izdarīt pirmajā dienā tā, kad mēs būtu pabraukuši viņiem garām, mēs būtu dabūjuši zeltaino kartiņu, ja viņi mūs nelaist ārā. To jau zvanītāji Margrietai, arī mūsu skiperi zvanītāji, organizācijas sūtīja bildes un teica, viņa tika pazvanīts nepareizajam cilvēkam, jo viņa nav tādā fipsetā iekšā, un viņa tos noteikumus tā nezināja, viņa mums pateica 50 metri, īstenībā bija 20 metri, kur mēs pa krastu mēs būtu aizgājuši pa krūmiem, mēs būtu izstumušies, jau nepareizi informācija mums atnāca un teica, ka mūs varot diskvalificēt. Kā tu pats redzi, kā tas rezultāts veidojas, ne tikai no tā, kā tu māki ķert, bet arī vēl kā tu māki, saprot. Cik tu tālu esi gatavs iet? Cik tu tālu esi gatavs, vai tu esi gatavs uz zeltaino kartiņu iet, vai es jau ar otrā dienā biju gatavs iet uz zeltaino kartiņu, mēs jau braucām. Mēs jau runājam arī otrajā dienā, bijām gatavi pārkāpt noteikumus arī mēs, bet mums neizdevās pierunāt to vadīt. Un mēs jau varējām arī rakstīt protesti, bet diez vai viņi taču teiktu abi divi ar Dienvidāfrikāņiem, ka viņi nepārkāpt. Iedomājies to, ka Krieviem nebija dzeltenā kartīte neviena, viņi gar klinti pagāja, gar radari garām, pilnā dirkā. Jūs tie tur arī radars tā kā bija? Noliks cilvēks, kurš skatās, vai tur nometās. Nomet ātrumu tādā vietā. Viņi pagāja garām. Tas tur tā labi zikām, tā ir pieredze no šī gada.
Točina radās tāda, zin kā, mācība baigā uz citiem gadiem. Bet Dievs nav mazais bērns. Otrā dienā, kā tur redz, dienas Afrikāņi nostājās, nepalaida viņus tajā caur to šaurumu. Un 24. Un tur viņi arī palika. Un viņai vairs bija forši. Viņai bija pirmā dienā tur trešais rezultāts individuālais un trešā vieta komandā. Jā, tu iedomājies to, ka viņi stāvēja 150 metru no točkas. Viņi trešie palikās. Tā bija slikta vieta, kur viņi stāvēja. Nebija pareizā vieta. Ja viņi būtu ievirzījušies iekšā 100 metri, tad viņi būtu pārsteigti. Bet tas ir daudzam, kas tur būtu, jā. Mums jau neko nevajadzētu. Viņi iebraukt pēc tam otrā vilnē, mēs iebraukt pakaļ un saķertās. Latvija palika 6. vietā, kas, manuprāt, ir ļoti labs rezultāts. Viennozīmīgi ņemot vērā visus piedzīvojumus, visus neparastos apstākļus, zivis, visu. Individuāli kā jums gāja? Individuāli mēs bijām ar Robertu, bijām 10. un... Mēs bijām 17. Veči mūsētas tālumā vēl 3 laias maksurēja projām, un pēc laika kā viņi nevar uzspēt uz finišu laicīgi, varbūt ir vārds pievērst uzmanību. Labdien! Sapur nost! Tas ir daudz labāk kā vakar, bet izdarījām visu tā kā vajag, tā kā plānojām. Neveicās vakar, šodien viņš tomēr iedētās. Un bija ko ķert, un bija interesanti, un pat vietējais skipers, kuru sauca Jānis, starp citu. Vārds viņam bija Jānis, tās pats kā Latvijā. Viņš teica, tu man uzdāvini to savu bļitku. Ejam, Pēter, tuliņ kamera beigsies. Bravo! Labas emocijas. Žēl pa vakardienu, bet šodien paveicās. Mēs varam būt ļoti. Un reku sudrabs viņš iekota. Kārtībā. Man jau valks nomierināja, man palikās slikti no tā, ka es uztraucos. Braucām no rīta uz to savu vakardienas vietu, kur it kā mums gribējām ielīst, kur ielīt Krievi. Pa ceļam uz to vietu sapratām, ka netiksim atkal 4 laivas jau bija aizgājušas un ieslēdzās vienkārši kaut kāds čujons, ka jāpaliek pusceļā un baigi labi arī aizgājīs. Atmaksājas izturēties, cilvēcīgi. Tu redzi, mums brauca garām tagad namībietis, paspied roku un teica, ka viņam bija baigi forši makšēt blakus visu dienu ar Robertu, pirmkārt sakostu ar Valteru un ar mums. Sakostais Roberts. Robertu, bet boši tāpēc arī bija. Nu, es filmēju, dariet, ko gribiet. Tagad izvēlkam basiņas ārā. Redz, kā ir, arī Āfrikā Latvijas paliek Latvijas. Ar ļoti lielu darbu, ieguldījumu. Mēs varam pierādīt, ka mēs esam spējīgi uzvarēt, ka mēs esam spēcīga komanda, kur mums ir jārēķinās. Tā arī bija, lai arī sastāv vieta, kas ir ļoti labs rezultāts, bet viennozīmīgi es uzskatu, ka priekš Latvijas tā ir liela uzvara. Nu ko, drīz jau sāksies atklātie ūdeņi, līdeks plēsoņas. Drīz sāksies Latvijas čempionāts. Īsāk sakot, tiekamies pie ūdeņiem. Laikojiet šo video, komentējiet, atstājiet pozitīvus komentārus, var atstāt arī negatīvus komentārus, bet galvenais, lai komentāri iedzīgi. Tiekamies pie ūdeņiem līdz nākošajai reizei. Tā? Tāda izskatās tā zivs, uz ko Latvijas izlases, ko mēs taisījām rezultātu. Šāda izskatās zivs, uz ko mēs plānojām taisīt rezultātu. Ja kāds nezinu, kā izskatās papīra mutīte, tad šī ir papīra mutīte.